Labvakar, labvakar uzreiz pēc spēles starp Vācijas un Francijas izlasēm. Futbola bumbas, sporta centrs kom TV un raidījums futbola pēcgarša. Eiro pēcgarša pēc grupu turnīra pirmās spēļu dienas. Saliksim visu pa plauktiņiem. Nu, cik nu visu mēs varam salikt pēc pirmās spēļu dienas. Protams, maskas vēl ir atbildēts par to, kurš kā izskatās un tā tālāk. Gaidam, kamēr jūs pieslēdzaties mums klāt, tomēr uzreiz pēc spēles mēs rakstam. Man, piemēram, aplikācija pirms minūtes viss noslēdzās, kādam televīzijā var būt 2 minūtes vai 3 minūtes iepriekš. Kopā ar mani Arkādiju Bīrju, Edmunds Novickis, Agris Suveizda. Agri, tavs īsais komentārs vispirms un pēc tam jau padziļinātāk par spēli, kur es pieļauju tevis atbalstītā izlases cīņa uzvaru. Čau visiem. Nu, par to atbalstīt, man liekas, drusci pārspēlē par to visu Franciju nebūtu no man atbalstītā izlase. Agrāk tā bija īstenībā, tad Jelsa vadītā bija Čīla noteikti, par tādu varēja saukt, bet šobrīd man pat laikam tā īsti nav tādas vienas izlases, kas noteikti atbalstīt, ir izlases, kuras ībāds, kas Francija tā noteikti ir, bet arī tāpati, nu, īstenībā pa Beļģijas arī drusci pat gribētu papinot šā šobrīd, lai, man liekas, tā ir pēdējā cerība šajā paudzē kaut ko izcīnīt. Jā, ja par spēli runām, manuprāt, viss aizvien likumsakarīgi beidzās, arī diezvien likumsakarīgi viss arī ritēja. Pēc tās spēles gaidas, kā arī bija gaidāms, ka Francija drusci sēdēs aizsardzībā spēles uz pretbrukumiem. Un momenti Francijai bija vairāk, vēl bija divas aizmugures, kuras varēja arī nebūt, tad drusci labāk nospēlēt pendeli, kur neiedev, kur, manuprāt, bija tīri pendeli. Tā kā tur varēja būt arī pat vēl vairāk momenti, bet nu, kopumā Francija bija labāk. Tā kā, iznākums likumsakarīgs, bet man liekas, ka Vācija nevajag apērēt šīs spēles. Vācija vienkārši bija stipri pretinieki šajā vakarā. Man savukārt, gribas komentēt uzreiz to, ko Arkādijs sākumā sacīja, ka saliksim pa plauktiņiem. Man tieši liekas, ka neko nevar šeit salikt pa plauktiņiem. Varbūt Agris saka, ka likumsakarīgi varbūt par to vairāk par to spēles ritēmu, bet ja runājam par kaut kādu spēku samēru, un ja tagad cilvēki mums prasīs, nu kurš tad ir lielāks favorīts uz titulu Francija vai Vācija, personīgi man jautājumi ir kļuvis tikai vairāk. Ja mēs atliekam malā rezultātu, atliekam malā XG momentus, visas šīs lietas tīri runājot par komandu sniegumu, par to, kādu futbolu tās rāda un komandu potenciālu, nu, manuprāt, ļoti līdzīgas divas izlases. Katrai savs stils, katrai savi plusi. Franči kopumā, manuprāt, ātrāki, tehniskāki, arī augumā mazāki. Nu, Vācija, kā jau Vācu mašīna, vairāk uz fizisko spēku, ļoti labi divcīņās. Bet pateikt, kura sevi šodien vairāk apliecināja un kura no sava potenciāla parādīja vairāk un kura ir tuvāk pirmajai vietai pēc sava snieguma, es šodien nevaru atbildēt. Mans globālais secinājums varbūt arī tāds virsraksta līmenī. 2018. Gada pasaules kausa turpinās, ja mēs runājam konkrēti par Francijas izlasi, nevis par Vāciju, par neveiksmēm tā, jo neveiksme nekāda nav notikusi vēl ar grupu turnīrs, vēl pat var no trešās vietas iziet ārā, bet Francija taču spēlē tāpat plus mīnus, kā viņi spēlē un kā viņi uzvarēja 2018. Gada, vai neagri? Jā, nu, drusku cita schēma, drusku cita izpildītāja dažās pozīcijās, bet, nu, principā, tas futbols ir tāds, jā, ka laikam jau arī parāda to, ka arī šajā čempionātā Francija nemēģinās spēlēt ar 65-60% bumbas kontroli, ko es spēlēju, ka pret Vāciju viņi pat var būt, varētu izdarīt, ja viņi ļoti gribētu, bet viņi to negribētu arī. Nu, labi, 60% Vācija neesmēl, tas būtu trāk 55% Vācija varētu būt, bet, man liekas, parādīja dešāns, ka viņš arī šajā čempionātā ļoti labprāt sēdēs aizsardzībā, meklēs pārtvers bumbas 35-25 metrus no saviem vārtiem un 5 pretbrukumā, jo arī Kuljans Mbappé viņam vienkārši vajag atrast 50 metru garu koridoru, kur iemest piespēli un Kuljans noskries, tā kā viņš to izdarīja Hummels. Hummels nebūtu nav tik lēns spēlētājs, kā tā epizode izskaties, vienkārši Mbappé tik atrast. Un tas Griezmanns, Benzema un Mbappé trīnieks pretbrukumiem vienkārši ideāls, tā kā es domāju, ka pie līdzvērtīgiem pretiniekiem Francija tiešām sēdēs aizsardzībā, tā kā to darīja šodien, tā kā, ja tiešām būs tas pusfināls, kur, man liekas, pirmajā mūs tieši šodien arī minēja Beļģija Francija, kāds varētu sanākt, nevajag tas pat reizināt ceretfināls, man liekas, pusfināls. Nu, labi, nav tur būtiski, bet, ka tur tiešām atkal varētu būt Beļģijas bumbas kontrole, kas pasaules kosa pusfinālā bija 60%. Tā kā, viss tās, ka tiešām tās stils īpaši nav mainījusies. Jā, labs jautājums tāds, nu, drusci humoriņa, vai Franči nav pazaudējuši daudz no 15. Gada, neņemot Benzema, ko Francijas izlase ir izcīnījusi no 2015. Gada? T
tikai kaut kādu sudrabu Eiropas čempionātā un zelta pasaules kausā? Es tieši to pašu gribēju atbildēt, bet vēl bija iepriekš mums te jautājums uzlikts vispār kopumā, vai pelnīti šovakar Francija uzvarējusi agresīvas domas. Jā, lūk, šis jautājums, kā jums liekas, vai Vācija zaudēja negaidīti vai likumsakarīgi. Nu, tad man liekas, šī ir tā reize, kad īstenībā tas XG rādītājs ir drusku mānīgs, principā agresīvi jau tam pieskārās. Tad skaiti jau mums ir. Īstenībā Francija bija 0,29, kas nozīmē trešdaļu golu. Francija sastrādāja pēc šīs statistikas Vācijai 1,26. Jā, es gribēju tieši šo domu paturpināt, jo to arī teica, 1,26 vārti Vācijai, tā kā principā pēc šīs loģikas, pēc šī loģikas Vācijai būtu jāuzvar 1-0. Bet te ir ļoti daudz momenti, kas tādi svarīgas lietas, kas ietekmē šos rādītājus. Ko Agris jau teica, divas aizmuguras ļoti minimālas, kur tikpat labi var būt, var nebūt, un 1 centimetri uz vienu pusi, un būtu vārti vēl Francijai. Atgādinu, ka no aizmugurēm gūtie vārti XG nekādā veidā neietekmē, tāpat kā neietekmē, protams, arī savos vārtos viss tā bumba. Tur arī Francijai bija labs uzbrukums, un aiz Hummelsa muguras bija pretinieks, Hummelsam nācās spēlēt šo bumbu, viņš iesta savos vārtos. Arī šeit, teiksim, XG rādītājā Francija neko neieguva. Un arī piekritīšu Agrim par to 11 metru sodistienu epizodi, kur mani tomēr izbrīna ir šī video asistenta referija. Jā, viņi noteikti gudrāk par mums visiem kopā, bet atkārtojumā raugoties palēninājumā varēja labi redzēt, ka diviem futbolistiem skrienot ļoti lielā ātrumā, un Mbappé bija uzņēmis fantastisku ātrumu, tajā brīdī skaisti apskarēja aizsargu. Un trīs reizes līdz bumbas pieskārienam Vācija tas trāpja pa Mbappé kāju. Tādā lielā ātrumā, manuprāt, tas ir ļoti izšķiroši. Vienreiz pa getrām, otrreiz pa kāju, trešo reizi, un tad Mbappé krita, un arī var šo pendeli nepiešķīra, kas personīgi man izbrīnīja. Tā kā, principā, Francija diezgan labi arī kontrolēja to spēles rezultātu, skrēja pretuzbrukumos un varēja arī spēles likteni izšķirt ātrāk, bet no citas puses, jau teicu, daudz jautājumu, un Vācija ļoti daudz arī sagādāja problēmu Francijai. Un bija viens nogriezis otrajā. Viens nogriezis otrajā puslaikā bija, kad Franči izskatījās pēc pēramējiem puikām, būtīgi sakot. Arī ir lieli jautājumi arī par Franči. Labi, man liekas, tādā spēlē, kur viena komanda ļoti agri izvirzās vadībā par XG rādītājiem ļoti bezjēdzīgi runāt, jo arī... Jā, tas ir ilgtermiņātas izlīdzinātos droši vien. Bet jā, par Edmundu vartējumu varbūt gribētu paturpināt, ka pirmkārt varbūt tajā momentā varbūt paskatījās vienkārši, vai viņš nospēlē bumbā vai nenospēlē, un tiem pieskārieniem varbūt nejauši palēt garām, bet vispār man tā ir tikai viena no divām epizodēm, par kurām liela jautājuma par varu, jo Rīdegera kodiens, tas manuprāt bija skatīšanas vērts moments. Tā ir sarkanā kartība. Te vēl ir viens jautājums, Jānis Pavlovičs jautā, izskaidrojot lūdzu, tiesnesis redz, ka ir aizmugura jau labu laiku pirms. Gan Francija, gan Ungārija gūst vārtus, un tikai pēc tam, kad jau bumba ir vārtus, tad ir pacelts karodziņas. Cik es saprotu, arī Agris, laikam, labāk var nokomentēt, cik saprotu, tomēr arī notiek šajā brīdī komunikācija ar tiem pašiem var tiesnešiem, un tiek pateikts priekšā, cīm redzami, ka ir bijusi aizmugura, un tāpēc uzreiz tiesnešu asistents to karodziņu neceļ, ļaujot nospēlēt epizodu līdz galam, un pēc tam viņam vienkārši palīdz, un tad viņš jau post factum šo karodziņu paceļ. Nē, turpat nav runāšana, ka patiešana priekšā jau. Vienkārši ir norādījums vara laikam, tā tas ir divas gadus laikums, un mēs jau pieliekam, ka es diezgan daudz, ka tā ir pieraduši, bet vienkārši var dēļ, pat ja tev ir maza iespēja kļūdīties, lai arī tu kā varbūt es pārliecināts, ka tur aizmuguri bija, jo tu Mbappé bija diezgan acīm redzama aizmuguri, tik un tā tev nav jārāda karodziņš, tev jāturpina epizodu, un pēc epizodes beigām tikai jāparāda. Jo, ja tu parādīsi, ka tu patels karodziņu, tu kļūdīsies, tu to vairs nevarēsi izlabot. Ja tu vienkārši pēc tam var uzreiz varēsi paskatīties, ielēs, neielēs, bija aizmuguri vai nebija aizmuguri, bet ja tu patels karodziņu, tu epizodi jau esi pabeidzis, un tu esi viņu izbojājis, ja tu kļūdījies. Jā, vienkārši manuprāt, šeit cilvēki domā arī, daži domā, ka tiesnešu asistents vienkārši vēlu pieņem lēmumu vai kaut kā tā, ka viņš tieši ir pārdomājis. Asistents drīzāk jau pieņēmis lēmumu, jā, viņš vienkārši atstāja karodziņu zemē, lai epizodu pabeigtos, lai epizodu tiktu pabeigt un varētu iesaistīties, ja tāda vajadzība būs. Ja Vācija beigās izlīdzinātu, tad tiešām te būtu jārunā par tiesāšanu un kas notika, kāpēc tur nepiešķira pendulu, bet pie tā, ka rezultāts 1-0 Francijas labā, tad varam rezumēt, ka pirmajā spēļu dienā visās sešās grupās par tiesāšanu par laimi nebija nekas jārunā. Arī to varēja paredzēt. Var laikmetā fināla turnīros tiesāšanas jautājumus kaut kur paliek prom no lieliem skandāliem. Arī Rīdegera epizoda, Rīdegera kodiens, es domāju, to daudz aprunās un apskatīsies. Iespējams,
lai gan es šābos, ka kaut kas postfaktum sekos. Francija, Vācija 1-0, kas vēl piebilstams, vai Vācija izgāzās šajā mačā, jo šāds apgalvojums izskanēja translācijā, vai var tā pateikt uzreiz? Nu, nē, nē, neizgāzās, nē. Mums labi, pirms tam minēja par to, ka radās vairāk jautājumu, lai es šeit radās jautājumu par Kimika aizsardzības spējām savā pozīcijā, kas viņam varbūt ir tā pierasta, bet nu, tomēr varbūt tieši aizsardzības funkcijas nav tās stiprākās puses. Labi, te viņam arī bija Mbappé blakus, kas arī ir diezgan nepatīkams fonds no viņa puses raugoties, bet tāpat aizsardzības komunikācija, manuprāt, rada šaubas arī ielaistījos vārtos, visākās ar to, ka Rīdegers izgāja 40 metrus prom no vārtiem pakaļ Benzemā pie automētiem, tālāk ķēdes reakcija un tā komunikācija, manuprāt, nenostrādā līdz galam ar vispēdās Hummels vārtu gūmu. Tā kā no aizsardzības līnija, manuprāt, varbūt problēmācija izšķirošās spēlēs. Latvija, Vācija, jā, tas ir jautājums Jurīži Gajās, pirms tam vēl bija no Laura Samauska jautājums par to, vai spēle pret Latviju nebija vāciešiem īsta liederīga. Pirms spēles pret pasaules kausa esošo ieguvēju. Nu, es gan teikšu to pašu, ko es teicu pēc spēles, ka vāciešiem ļoti vērtīgi, ka tur te ir visas uzbrukošās līnijas spēlētāji guva vārds, dabūju papildus pārliecību. Jā, ļoti laba spēle. Nu, es vēl pie papildināšu no tikai pārliecības moments arī, nu, galu galā tas nebija tās izteikts competitive spēle, ka tu pretinieki tevi apdraud, līdz ar ko arī trauma risks, es domāju, šādā spēlē tomēr ir mazāks kā pret Latviju, nevis, ja, piemēram, Vācija spēlētu pret citu grandu, nezinu, tur pēkšņi Vācija, Itālija. Un tāpat arī, cik saprotu, arī viens pret vienu identisks sākums sastāvs un arī izvietojums Vācijai bija kā pret Latviju. Tad, protams, ka saiknes arī tiek slīpētas un, protams, ka pēc zaudējuma var kaut ko tur meklēt kaut kādus kļūdas Vācijas sagatavošanās posmā, bet es vēlreiz atkārtošos, ka tīri pēc snieguma Vācija, manuprāt, arī šovakar apliecināja. Tāpat kā vakar Spānija, ka tās ir kandidātes uz visu augstākajiem mērķiem, jo sniegums bija labs. Almantam ir labs jautājums, kāpēc Pogba tik labs izlasē, bet tik švakš Manchesterā varbūt jums var citu jautājumu piedāvāt vai pārējie punkti piekrīt, ka Pogba bija labākais spēlētājs laukumā? Jā. Jā, arī piekrīt. Nu, pirmajā puslaikā... Pirmajā puslaikā, man liekam, Kantē vislabāk patika no visiem, godīgi sakot, bet arī Pogba, un ja godīgi arī Varans spēles sākumā, tajā brīdī, kad bija 0-0, un Francija nu, panāca šo 1-0, viņš pāris epizodēs aizsardzībā ļoti labi nospēlē, un ja mēs velkam uz to, ka Pogba klubā vāja spēlē, tad nu, par Varanu šī sezona, manuprāt, viņam arī bija katastrofāla Madrides reāli rindās, un arī izlasē viņš es ieraudzīju citu Varanu, tā kā varam vilkt dažādas paralēles. Pogba ir man uz mačs arī UEFA, tāpēc visi apgalvojumi ir precīzi, bet vai tiešām aizvadītā sezona Pogba bija katastrofāla, nesekmīga Manchester United tieši pretēji, likās, ka jā, okei, okay, varēja labāk, bet kā normāla Sūs, sezona. Sūs priekšturošana bija, bet nu joprojām procents 60 no tā, ko viņš varbūt var izdarīt. Bet jā, žigājos tikko uzrakstīt par to, ka tāpēc, ka Manchester ir vājāk nekā Francijas lases, bet es tam īsti negribētu līdz galam piekrist, jo Pogba vispār loma un tas mikroklimats izdasējumais ir pilnīgi cits. Manchesterā, es nezinu, kā ir komandā, bet vismaz apkārt komandā Pogba ir tik daudz kritikas no mediju puses. Francijā ir pilnīgi citā. Francijā viņš ir izteikts līderis ģērtuvē, izteikts arī brīžam līderis arī laukumā, vismaz tā, viņš arī tāds pārbaudzklās ļoti vajadzadīja. Un gan tas, ka droši vien Francija tiešām ir labā komanda, kā Jurijs saka, tas ir taisnība, bet arī Liekas, ka viņš vienkārši vairāk izbauda to, ka viņš atrodas daudz patīkamākā vidē. Gan mediju ziņā, gan arī komandas vietu ziņā spēļot. Te jau jautājums vairāk kopumā par pirmo kārtu. Vairāki, nu, es neteikšu, ka vairāki trīs komandas, kuras bija favorītas izteikts, neuzvarēja Poliju, neuzvarēja Dāniju, protams, tagad atsevišķi stāsts, ko var likt ārpus rāmjiem, un neuzvarēja vakar Spāniju. Pārējās komandas, kuras bija favorītas uzvarē, nu Čehijas arī teikšu, ka bija favorīti pret Skotiju, lai gan es neskatījos koeficientus. Maza favorīti bija Skotija. Nu jo mājas faktors. Pavisam maz favorīti bija Skotija. Nē, manuprāt, te tomēr jautātājs vairāk domā vispār turnīra favorītus, iespējams viņš domā Spāniju un Vāciju, šīs divas komandas, kas ir liels pretendents. Mans personīgais viedoklis tagad noskatoties visas komandas pa vienai reizei, ka Labi, es pateikšu arī prognozes. Tas ir drosmīgi, pēc tam varēs nomētāt ar tomātiem. Es domāju, ka pusfinālā būs tikai top 6 komandas. Nu, tas nozīmē, ka
Nu, es domāju, ka melno zirdzu pat Nīderlandes nebūs, es domāju, Dānijas nebūs un šādu izlašu pusfinālā nebūs un būs tikai kādas no grandiem šīs sešas lielās izlases. Tās ir Anglija, Francija, Vācija, Spānija, Itālija un Beļģija, šīs sešas. Un, manuprāt, tās visas parādīja pirmajā kārtā savu spēku, savus muskuļus, arī to, ka potenciāls ir lielāks nekā varbūt pirmajā kārtā visos mačos, varbūt kaut kur nebija jāparāda visas, kā, piemēram, Beļģiem, Beļģi varēja mierīgu rezultātu nospēlēt. Un man visas šīs izlases patika ļoti jaudīgas un, manuprāt, grūti būs tādām komandām, kā es jau minēju, dažas Portugāli, ka tām būs ļoti smagi pret šiem lieliem grandiem un vēl jau vairāk, ka šie grandi ieskriesies. Nu, tās ir mans redzējums. Kopumā no šķiet jāpiekrīt, ka varbūt ne ļoti pārliecinošas viss izskatījās, bet katrā ziņā neviena no viņām īsti nelika apšaubīt to, ka viņas ir favorītu skaitā, visu favorītu pulkā pelnījuši būt. Portugāls neesamība Edmunda top 6. Varam apstriest, vai Portugāli tiešām netiks tālāk par ceturtdaļu finālu. Šodienas mačs pret Ungāri, jo 3-0 rezultāts, bet pirmie vārti tika gūti tikai 84. Minūtē. Tur vēl mums raksta, ka trešie vārti varēja būt no aizmuguras situācijas, bet, nu, ja var noskatījās, var nefiksēja, tad droši vien, ka vārti bija tīri. Un, ok, jā, translācijas gaitā nebija vienkārši nepagova atkārtojumu parādīt, bet labi, Portugāles izlase tas sastāvs priekšā ir diezgan jaudīgs. Atkārtums ar citu bija, bet ne ļoti nu, bija, bet nebija ar līnijām, kā pierādīt. Jā, nu, bet līnijas arī nerāda Eiropas čempionātā, viņas arī nerāda. Bet rādī, Francijas spēlē rādī. Nē, tikai pašās beigās rāda, pēc tam, kad jau līdzīgā čempionlīgā, kad lēmums jau ir gatavs. Nu, kā premjerlīgā, kamēr lēmumu pieņem, kamēr līnijas zīmē. Nu, pašā, parāda pašās beigās un jau drusku citu tīpa līnijas, nekā rāda, piemēram, premjerlīgā. Vispār runājot par atkārtojumiem, šobrīd nevis par varu, bet par atkārtojumiem kā tādiem, es jau biju Twitterī arī rakstījis, man liela vilšanās šajā čempionātā, ārkārtīgi daudz epizožu, labu epizožu netiek parādīts, vai arī tiek parādīts vienu reizi, ne no labākā rakursa, kaut kas tur, manuprāt, nav tik labi. Runājot par Portugāli, ārkārtī, jā, man arī īstenībā arī Portugāļi, man patika šodien, viņi izgāja tādu apņēmību, var redzēt, ka viņiem ir tas, bet labā nozīmē, tas Eiropas čempionu sloks, ka viņi iziet, viņi saprot, ka viņiem ir jāparāda labs futbols, ka visi no viņiem gaida un ka viņiem ir titula turētāji, bet es varbūt vairāk ietekmējos no tā, ka, nu, šeit arī redzam statistiku, es vairāk ietekmējos no tā, ka tomēr kopumā tas vidējais sastāvs Portugāļiem nav tik jaudīgs, kā manis pieminētajām sešām izlasēm, plus es visu laiku paturu prātā to sietu. Pat ieņemot, es tagad nekļūdos, ieņemot otro vietu šajā nāves grupā, kas jau nav vienkārši uzdevums, to uzlido virsū visticamāk Anglijai. Ja pareizi atceros, tad šāds ir tas sieks. Un ja tu esi trešajā vietā, tad attiecīgi arī citas grupas pirmās vietas ieguvēja, kur ir tikai grandi. Nu, līdz ar to tas sieks jau astotais fināls Portugālijai būs ārkārtīgi sarežģīts. Nu, vismaz Portugālijā lielu soli spēra šodien, lai izkļūtu no grupas, jo, ja būtu nešķiet par Ungāriju, tā būtu katastrofa un varētu likt lielu jautājumu zīmi par Portugāļu vispār braukšanu mājās pēc grupu turnīra, bet, nu, tas sieca ir tik sarežģīts, ka man grūti iztēloties, bet, nu, pagājušajā čempionātā Portugāļa arī parādīja, ka ar vienu uzvaru pamatliekā septiņās spēlēs ir iespējams sasniegt augstāko visu. Portugālē patatās sūkus, jā, tie rakstīts, bet, jā, agri pabeidz savu domu, es tad centīšos aizstāvēt Portugālu. Portugālē vērtē trucim labāk nekā Edmonds, tas sastāvs kopumā, manuprāt, ir pieteikumi spēcīgs, vairākās pozīcijas ļoti labs un krietni labāks sastāvs nekā bija pirms 5 gadiem, bet te ļoti liela piezīme un mīnus tas, ka Cancelo nebūs, kuros šobrīd laikam uzskatīt tieši pašreizajā formā, nevis vispār, bet tieši šajā brīdī par labāko. Labās mēlas aizsargu pasaulē, bet, nu, vismaz uzrūkošā ziņā noteikti. Nu, bet, kad Cancelo nebūs, nu, līdz ar to tā būs milzīga problēma, Semedo spēlēs un, nu, tomēr droši vien būs zaudējums Portugālē, tāpēc tad būtu tiešām īpaši liela cerības uz Portugālu nelikt šobrīd. Nu, es ceru, ka varbūt arī nevis Semedo, bet kādā brīdī Nuno Mendes sāks spēlēt 18-gadīgais Sporting spīdeklis zvaigzne. Labi, tas ir kreisais flanks, bet nu var arī droši vien kaut kā paeksperimentēt. Nu, daudz kas arī atkarīgs no Rubena Dieša, kurš šodien mazliet arī pabalansēja uz, nu, labi, ne gluži noraidījuma robežas, bet tomēr dzeltenā kartīte ir, varbūt kāda diskvalifikācija, jo ar centru Fonte un Pepe, kur kopējais vecums ir 75 gadi, tad būs ļoti ekstrēmi Portugālē spēlēt pret vadošajām izlasēm, jo tagad Portugālē ir tā iespējamība, ka trīs spēles pēc kārtas būs pret pasaules top 5, top 6, top 7 izlasēm, bet jā, vēl pabeidzot, ka man liekas, ja mēs saliekam uz papīru kaut kādas spēlētāju vērtības, es neesmu tas, kurš nodarbojās, kurš tur sēž visu laiku transfermarktā un skaita, tad man liekas, Itālijas un Spānijas izlases Portugāļi varētu apsteigt.
Edmunds, ko tu tur esi saskaitījis? Tas vienkārši tādēļ, ka ir Portugāļa aģents Mendes, kurš dubultojas viņu visu vērtības. Nu, labi, jā. Tā varētu būt, cik punkts izcīnīs Ungārija. Lasīju visādus komentārus par šurienas spēles, gatavojoties komentēt, tad daži cilvēki, nu, ne daži, bet žurnālisti saka, ka ja viens punkts būs, tad tas jau būs ļoti labi. Tie jau būs svētki, tāpēc es domāju, viens punkts, tas arī varētu būt vai nu pret Vāciju, vai nu pret Franciju, kaut kā sanāks, jo šorien kopumā Ungāru spēle patika. Ungāri cīnījās, Ungāri diezgan gudri taktiski spēlēja, ļoti labu darbu paveica visi trīs centra pussargi, paši Adams Nacis, kurš arī noskrēja visvairāk, bet nu vienkārši līdz ar to, ka Ungāri daudz vairāk skrēja, bija bez bumbas, viņi beigās paguron saplīs. Ungāri otrā spēle par Franciju, vai nu? Nu, tas laikam likt uz nuli, jo, ja būtu otrā, tas varbūt likt, ka par Franciju dabūt, jo Francija dabūtu divas uzvaras, tad izlaistu plus mīnus otro sastāvu, tagad būs par Franciju spēle un trešā kārtā par Vāciju, kurai punktus vajadzēs, tā kā es liktu stabilu nuli. Šis ir brīdis, kad varam atkal kārto reizi atgriezties 2004. Gadā. Arī Latvijas izlasī ielūzēja nāves grupā, gluži tāpat kā Ungāriju. Arī Latvijas izlasē bija grupā Vācija, un mēs vienu punktu spējām paņemt. Turklāt mums nebija mājas spēļu priekšrocības, kāda ir Ungāriem pie pilnām tribīnēm. Un tie, kas skatījās spēli, laikam sajūta tās tirpiņas, kad skatītāji stadionā ir un fantastiski atbalsta savu komandu. Bet, ja man jāprognozē, es lieku, ka Ungāriem būs 0 punktu, un tā es, laikam, lai kāda būtu spēļu secība. Pirms tam mēs runājām, es teicu, ka Ungāri varētu varbūt kādu pārsteigt, bet nu šodien tas bija ļoti sāpīgs trieciens, 84. Minūtē 0-0, beigās 0-3. Es domāju, ka nu būs smagi piecelties, tagad nāks spēcīgāk pretinieki. Kurš var spēlēt Griezmana vietā, Žigājos jautā Agrim, kuru tu gribētu redzēt Griezmana vietā? Nu, te ir jautājums par izvietojumu spēlē, kā šodien, kad Roma tomēr nebija, lai arī pārbaudas spēles ar tādu spēlēju. Nu, labi, Griezmans diezgan daudz gāja tāpat vidū, radot to Romu uzbrukumā, bet nu, tomēr viņš pārspēlē spēlēt langā. Un tad droši vien, ka komandas vai nebēlēja pirmās izvēles iespējas langos. Tur ir jautājums par Rīdigara kodienu un par to, vai varētu sekot kādas sankcijas. Man liekas, drīzāk sankcijas sekos. Vai jau sekoja, es īstenībā neesmu lasījis pēdējās 5 stundas Marko Arnautovičam par to, ka viņš tur kādu sācis apvainot pēc savu vārtu gulmu, jo Eiropas futbols ir pārāk jūtīgs. Ja būs tur rāsirs un vēl kaut kur kāds kaut ko, tad tur viss uz redzēšanos, bet nu, kost var. Tāpēc viņš tur mēģināja muti aizvērt tas komandas biedrs. Tā, labi, jā, jā. Arnautovičs ar Alevski, ko parunājās, Arnautovičs serbs. Albānu. Alevski, mēs ir Albāns, es pareizi atceros, jā. Došana, ka var pašīstēlēties, kas tur notiek. Jā, Balkānu cīņa, kaut kāds Rīgas derbijs tikai Eiropas čempionātā, lai gan mūsu Balkāni savā starpā ļoti traudzīgi. Spānija, Zviedrija, Edmunda mīļākā spēle šajā turnīrā 0-0 Edmunds izbaudīja. Edmunds bija ļoti priecīgs par to, ko Spānijas izlase parādīja, tāpēc Edmunds pastāstīja, kāpēc tu esi bijis. Tu esi joprojām priecīgs par to maču? Nē, īstenībā es neesmu līdz galam priecīgs, jo nav runa par nešķirtu, bet es arī to rakstīju, ka kā Spāņi spēlē pie sava soda laukuma, kā sāk raustīties un kā viens zviedru uzbrucējs, nezinu, ar 3-4 aizsargiem tie galā vai izraustam, tas bija tiešām, to bija, es domāju, Spāņu līdzstē, to skatījās ar tādām lielām šausmām. Te mēs redzam to statistiku, jā, te pilnīgi vienos vārtos visos rādītājos. Es tikai gribu atkal to pacelt to tēmu, ka visi saka Spāņi garlaicīgi. Ja Zviedri nespēlētu tā, kā viņi spēlēja, tad, es domāju, arī Spāņi nebūtu tik garlaicīgi. Nezinu, varam ielikt Spānijas vietā, piemēram, nu, kuru mēs varētu ielikt Vāciju, un ja Vācija spēlē pret Zviedriju, ja Zviedri spēlētu tikpat dziļi no aizsardzības, paldies Žīga par atbalstu, tad arī, es domāju, būtu ļoti līdzīga aina. Protams, ka varbūt varu filozofēt par to, ka Spāņi varētu, nu, tādās rupjās arunvaloda runāt, biežāk grūzīt bumbu soda laukumā, centrē, bet nu, tad jāskatās, kāda ir spēlētāja komplektācija. Morata ir garš, prot ar galvu būt vārtus, bet nu, Spāņiem taktiskā schēma un vispār kopjā komplektācija nav tāda, lai likt uzsvaru uz centrējumiem, viņi mēģina caur īsajām piespēlēm izlausties līdz sitienu pozīcijām. Tāpēc šajā ziņā var teikt, ka Spāņi ir garlaicīgi, bet pamatā jau tomēr pretinieku spēles stils to nosaka. Un, ja ir autobus, nu tad ir autobus, tad ir grūti. Un, kāpēc ir autobus? Tieši tāpēc, ka pretinieki apzinās. Ja spēlēs augstāk, ja spēlēs ar augstāko presingu, tad būs uzredzēšanas vienkārši. Ja paskatieties uz Spānijas ilses pēdējos rezultātus, ja Spānija var vāciešus ar 6-0 apspēlēt, nu tad laikam gluži garlaicīgs tas futbols nav. Viss ir atkarīgs, cik daudz, kādā stilā arī spēlē pretinieks.
Jā, Zviedrija tomēr arī bija ļoti labs spēlnieks. Otrais puslaiks bija diezgan vidurējs, tas pirmā 25-30 minūtes jau īpaši. Pirmais puslaiks, manuprāt, bija ļoti labs, un vienkārši neiestvārts. Jo tas pats, cik žģīt, ko mēs daudz pieminām, pirmais laikā, man liekas, bija pusotrs vārkumums, laikam, sakrāts. Manuprāt, pirmais puslaiks bija tiešām ļoti labs, vienkārši nebija tā tur, nebija pirmkārt rezultāti, otrkārt nebija turpinājuma otrajā puslaikā. Tā bija problēma. Tā kā man personīgi tikai nostiprinājās pārliecība, ka Spānija ir titula pretendents, skaidrs, ka ne pirmais, ne otrais un varbūt pat ne trešais, bet nu, varbūt ceturtais, bet nu, tur viss ir ļoti cieši un redzēsim, ka play-off spēlēs, tur izšķirs tādas nianses, tur nebūs nekādu, tur, nezinu, vienas komandas teātris vai vienas komandas dominance totālākā tā noteikti, ne. Protams, ka jā, Jānis Bukins raksta, kā tad Zviedriem bija jāspēlē atklātā futbolā zaudēt, bet par to jau ir stāsts, ja Zviedri spēlētu atklātu futbolu, tad būtu skatāms negarlaicīgs aizraujošs futbols, kurā Spāņi uzvarētu varbūt ar 3-0 vai 4-0. Tā kā tas ir jāuzsver, bet vēlreiz atkārtošos Spāņu spēlē tieši bez bumbas aizsardzība. Tiksim tā, lai nolietu pa plauktiņiem, kontrapresings, tas nozīmē, ka Spāņi zaudē bumbu pretinieka laukuma pusē, ir ļoti labs, viņi nezinu, kā viņam tas izdodas, viņi ir trietā virsū spēlētājiem ar bumbu, bet tai pašā laikā neatstājot brīvus tuvākos spēlētājus, un tas kontrapresings viņiem ir, manuprāt, izcils. Bet, ja tomēr pretinieki tiek jau kaut kur brīvajās zonās, kaut kur priekšā, nu tad tur, nezinu, tur aizsardzības līnija, kas tur notiek, kādā veidā, kāpēc ļauj vienam pašam pretinieku spēlētāju, kurš turklāt spēlē La Ligā, un viņa spēcīgā puses ir ļoti labi zināmas Spānijas izlasē, kā izsaks viņus tur izvazāja, tas to bija šausmīgi skatīties. Ja šajā sakarā Spāņi nelabosies, tad nu, viņus sodīs stiprākas komandas. Man liekas, ka tieši tā pašas citām Zviedrijas treneriem preses konferencē, kā tad jūs gribat, lai mēs spēlējam 31 grādu karstumā pret Spāniju? Nu kā? Nu, Zviedrija ir garlaicīga komanda. Pagājušais pasaules kausa to arī apliecināja. Nav tā, ka Zviedru spēles bija baudām skatīties no tāda viedokļa, ka mēs tur sagaidīsim vārtu birumu, šurpu turpu skriešanu un tā tālāk, lai gan skaidrs, ka tur bija scenārija. Beļģijas spēle un Nīderlandes spēle, kur no šīm komandām varētu sastarpējā spēlē uzvarēt. Nu, Beļģija būtu acīm redzama favorīta, pat ļoti, pat bez De Bruynes, bez Vicela, jā. Mēs vēl ceram, ka šis spēlētājs varētu spēlēt pat bez Kastaņa, kurš ir izkritis ārā. Agris varbūt tev kaut kā citādāk redzējums būs, bet nu, es domāju, ka Nīderlanda nav tā izlase, kur nopietni jāuzskata kā tādu pretendentu uz kaut ko lielu šajā turnīrā. Pilnībā piegrīdu no ko baigi pielikt, jo es jau vairākas gadus stāstu par to, ka Nīderlanda ļoti labi jaunā paudze, bet tas Nīderlandas vārds ir daudz skaļāks, nekā tas ir reālais sastāvs. Progress viņam ir un noteikti, kad būs vislabākais sastāvs kopā ar De Ligtu, kopā ar Van Dijk un tā tālāk. Tā būs ļoti laba komanda, ne Francijas Vācijas līmeņa komanda, bet jau vismaz, lai mēs varētu par viņu runāt kā par titulu pretendentu, bet ne šobrīd droši. Par Somijas izlases arī jautājums, jo rītdien, nu jau jāsaka, šodien ir pirmā spēle, dienas spēle 16.00 Sankt-Pēterburgā, Somija, Krievija. Somijai 3 punkti, Krievija zaudē Beļģiem ar 0-3. Somija var izkļūt ārā no grupas, protams, komandā ir 3 punkti pēc pirmās spēļu dienas, nu, kas tik paliek, viens punktiņš kaut kur aizķert, nu, tieši šodien jau ir labākā iespēja, ka to izdarīt, un es arī tieši prognozētu, droši vien šajā spēlē neizšķirt, nevis Krievijas uzvaru, jo Krievija ļoti, ļoti nepārliecina, nu, tas tā maigi sakot. Jā, nu, Somijai ir jāuzvar šī ziemas kauja, derēs arī noturēt savus bastionus un neielaist oponentu savā pusē un savos vārtos, teiksim tā, vēl kaut kādas vēsturiskās paralēles, bet principā var teikt, ka Somija nav augstas klases komanda un spēle par Dāniju to arī parādīja, neskatoties uz uzvaru, bet to pašu mēs varam teikt par Krievijas komandu. Nu, redzējām bukmēkaru koeficientus, tur Krievija diezgan liela favorīta, es domāju, drīzāk uz Somijas izlases nespēku nekā uz Krievijas izlases spēku, bet viena izšķirošā spēle, es domāju, ka Somijam jāliek absolūti viss, ko viņi no sevis var atdot un spēlē pret Beļģiju, es baidos, ka tur Somijam nebūs daudz izredžu, tā kā tas tā ir lielā iespēja ar vienu punktu. Tur jāpareikt, liekam, ir kaut kāda varianta, ka četriem punktiem arī vēl šobrīd var Somi netikt, bet, nu, es domāju, ka tiks, ja būs neizšķirts, Somi tiks ārā no grupas, un tas jau būs sensacionāli un liels panākums. Ir izredzes Somijam. Kurā vietā palika Zviedrijas hokeja izlases? Es īstenībā vairs neatceros. A, viņi kaut ko, viņi izdrūva no grupas, jā. Droši vien, ka devītē. Un devītē vai desmitē, nu, divi varētu.
Nu, vienīgais Eiropas čempionātā reti, kurš reti kāds skaita vietas no 9. Līdz 16. Bet reti, tas vienkārši 8. Fināls ar diezgan daudz punktiem grupā, tā kā, nu, diezgan nekādas notiks. Jā, nu, tad jāuzvar Zviedriem divas nākamās spēles un jāzaudē 8. Finālā. Tad jāsaprot to, pret ko. Sieds nav par okai, Vācija 19. Jūnijā zaudēs reālas cerības uz izslēgšanas spēlēm, noteikti nezaudēs. Jo ar trim punktiem komandas tika ārā pagaižu gadu, tāpat ir Portugāla tika ārā no grupas ar trim izcīnītiem punktiem. Es domāju, arī šogad būs divas komandas, viena pretiks. Un trešajā kārtā tev būs Ungārija. Nu jā. Bet Albānija ar trim punktiem netika pagājušajā čempionātā, tā kā trim punktiem var arī netikt ārā, un Vācija ir tajā pēdējā grupā, kad jau varēs tur visu sareitināt un redzēt, kas ir vajadzīgs un tā tālāk. Mēs ar ārkārtību bijām spliecinīgi, kā Vācijas izlase neizkļūst 18. Gada pasaules kausa izcīņā, zaudēja Dienvidu Koreju pēdējā spēlē pret salīdzinošu vāju pretinieci. Nu, grūti iztēloties, ka kaut kas tās atkārtosies. Es vēlreiz pateikšu to pašu domu, ka Spānija un Vācija, neskatoties uz neveiksmēm savos mačos, snieguma ziņā pārliecināja tomēr. Tā, vēl raugāmies, kādas jautājumas mums uzdot. Vēl jābina, ka rīt ir A grupas otrās spēļu dienas spēles. Turcija pret Velsu, Itālija pret Šveici, vēlā vakarā. Turcija var saukt droši vien par šobrīd 24. Izlasi Eiropas čempionātā pēc tā snieguma, ko viņi parādīja. Nu, var ar Krievijas sacensties, kura tad no šīm divām izlasēm švakāk. Nu, pat Ungāri, kuri zaudē ar 0-3, bet tomēr tur pavisam cits stāsts un cits sniegums, cita paša deva. Es tikai uzreiz pateikšu, ja mūs klausās, skatās kāds pēkšņi, kuram šis, nezinu, ir pirmais vai otrais vai nu, maksimums trešais lielais fināla turnīrs un nav uzkrāta tā bagāža, tad ļoti viss var mainīties arī es te slavēju tos grandus, ka Spāņi, Vācieši spēcīgi, bet bieži ir vēsturiski, ka man liekas pirmajā spēlē, wow, šī komanda tik labi spēlē, nu tur vienkārši būs kaut kas, un tad otrajā spēlē atkal pavisam kaut kas cits, īsts turnīrs, izlašu futbols, neprognozējums, un nebrīnieties, ja pēkšņi rīt Turkija jums liksies kā viena no vadošajām Eiropas komandām, kas uzvara spēle un skaisti nospēlē, tāpat arī citas komandas, kas pirmajā kārtā varbūt pievīla, var pacelties augšā un otrādi, kuras labi nospēlē, pēkšņi būs ēna no sevis. Tā ir absolūti normāla situācija. Varbūt es no tiem lielākiem grandiem gluži negaidu kaut kādu baigu regresu, bet tās vidusmēra izlases, tur Čehija, Skotija, Vels, tāda līmeņa izlases Polija, tur var krist augšā, krist lejā, visvisādi tur var būt. Ukrainā ir izredzes, viss ticamāk jāsaprot arī uz ko. Tikšanai no grupas, protams, izredzes ir ļoti labas, taču Ziemeļu Maķedonija, Austrija, jā, skaidrs, ka tur visādi var būt, atceramies iepriekšējā fināla turnīra pieredze, bet tomēr sastāvs ir kvalitatīvs, lai izcīnītu 6 punktus pret tādām izlasēm, kādas ir šobrīd Ziemeļu Maķedonija un Austrija. Liekat cerības uz Itāliju, ar Itāliju mēs jau diezgan daudz parunājām pēc atklāšanas spēles, tad tikai jāatkārtojas, ka tiešām jā, Itālija ļoti, ļoti labu sniegumu atstāja un skaidrs, ka Itālija tagad power rankingā varētu būt ļoti augsta. Šeit var Agris varbūt pakomentēt. Agris, to vienu jautājumu gribu uzdot. Tieši sakarā, kā tu domā, kā tās vadošās komandas, tāpat Itālija, teiksim, pielietos rotāciju treneri. Cik daudz viņi, teiksim, tagad Itāļi saprot, ka no grupas viņi tiks ārā, varbūt ir vērts kādu atpūtināt, iedot iespējas citam, cik tas 7 spēļu maratons, vai tas ir maratons, un vai tur ir vajadzīgi atpūta līderiem? Atpūt ir vajadzīgi, un tagad arī būs karsta un vilnas, tā kā domāju, ka rotācijas būs diezgan daudz, bet jā, es tieši piestatināt par to, ka pirmajā reizē mēs runājām par Verratti, tagad jau drusku vairāk informācijas, ka viņš ļoti iespējams, ka par Šveici jau būs, un tas ir ļoti labs jautājums, ko tagad man Čīnī darīt, vai savu potenciālu vadošo centru krusaru vispār rotēt iekšā un jaukt ārā mehānismu, kas vismaz pirmajā kārtā strādāja ļoti labi, tā kā tas arī tāda mazā dilemiņa, kas var izjaukt kaut kādu ritmu, kaut kādu līdzsvaru, mikroklimata vai spēles ziņā, tā kā tie visādi mazie jautājumi, kas arī var tās būpiņas pavirzīt pa labu uz augšu uz leju, un tāpat ir Francija jautāja Jurijs par Grīzmanu, bet tā arī, piemēram, jautājums par Rabio Toliso, vēl par kādu spēlētāju tur. Un tās mazās izvēles viņas var nostrādāt pa labu vai par sliktu, tā kā mazā turnīrā, ka Edmunds arī sacīja, ir ļoti daudz, kas var ļoti atmainīties. Lielākais pozitīvais un negatīvais pārsteigums pēc pirmās kārtas, un te mēs droši vien atnāksim pie Polijas izlases,
kas vakar piedzīvoja zaudējumu 1-2 Slovākijai un pazaudēja vienu no svarīgākajiem spēlētājiem sastāvā Krihovjaku uz nākamo spēli pret Spāniju un sarežģīja sev izredzes, līdz ar to izkļūt no grupas vispār, lai gan daudzi sauc Poliju bez maz vai par grupas favorītu, ņemot vairāk Spānijai, tur ir savas sarežģītības bijušas neilgi pirms fināla turnīra sākuma. Ko Poļu presa raksta, Edmund? Ko Zbigņevs Boņiks ir teicis? Starp citu, Zbigņevs Boņiks uzrakstīja pēc spēles tieši to pašu, ko es arī nodomāju, un mēs abi divi oponējam tev arkādī, ka, nu, ja nepatīkamākais pārsteigums, ja tu runā tīri sausie par rezultātu, tad, protams, tā tam var piekrist, bet, ja runājam par sniegumu, tad Poļi viņi nospēlē tā, kā prot. Arī iepriekš Robertam Levandovskim, nu, nebija tā, ka komandas biedri sagādāja iespējas no labām pozīcijām. Tur arī internetā klejoja šī statistika, cik maz ir Levandovskis iesitis vārtus. Polijas izlases labā lielajos turnīros, tā ka nekāda pārsteiguma nebija. Un Poļi dominēja pret Slovākiem, Poļi bija daudz labāki. Ja paskatāmies uz klubu pārstāvniecībām, tās bija divas līdzīgas izlases, un Levandovskis bija vienīgā tāda liela atšķirība. Bet nu, spēle bija tāda, kāda tā arī principā tika prognozēta, un tas pats īkšķi G poļiem bija daudz labāks, un veiksme kaut kur nestāvēja klāt. Tā kā sniegumu ziņā Polija nebija negatīvais pārsteigums, bet nu, rezultāts ir patiešām katastrofāls, jo tagad uzreiz spēle pret Spāniju, nu, tur jau bezdibeņa malā Polija atrodas, un nezinu, vai ar vienu uzvaru pār Zviedriju, un arī tā vēl ir jāizcīna, vai ar to varētu pietikt. Polija ļoti smags tagad būs. Turnīrs. Man lielākā vilšanās patiešām bija par Turcijas izlasi, jo visi runāja, cik talentīga Turcijas izlase, jaunieši, Čalhanoglu tur, un kas tik vēl ne, bet tik bezobaini, nu, tas tā man, mana personīgā vilšanās. Jā, man noteikti arī tas negatīvais pārsteigums. Tieši pirmajā kārtā es ceru un arī domāju, ka vēl būs jau daudz labāk, bet pirmajā kārtā, man liekas, tur īstenam jautājumu no tā potenciāla, kas komandā ir. Un to, ko mēs redzējām laukumā, Turcija bija tos lielāka atšķirība uz negatīvo pusi, bet no pozitīvās puses pat īsti nezinu, ko tā uzreiz izcelt. Man varbūt personīgi Velsa būtu kaut kādā ziņā maziņš tāds pārsteigumiņš gan pēc spēles, gan pēc iegūtā punkta, bet mums tādu pozitīvu pārsteigumu un pat laikam īstenībā nebija pirmajā kārtā. Horvātija, ne? Negatīvs pārsteigums varētu būt, vai ne? No, Horvātija ir novecojusi, konfliktu pilna, aizsardzība ļoti švaka palikusi, tā ir pavisam cita Horvātija, nekā bija pirms 3 gadiem arī Rakitiču vairs nav. Tur, man liekas, īpaši arī nebija liela šauba, ka kājās līdzi netiks angļu jau nepaudzē. Nu, tieši es gribēju, lai tas izskan, jo es arī ātri izgāju prātā visām 24 komandām, un Turcija arī tos tācījuma redzamais. Bet Turcijai vēl viss ir labojams. Te rakstīja par to, ka būs spiediens no tribīniem, bet es domāju, Baku stadions ir tāds tik milzīgs un tik milzīgs attēlps no tribīniem līdz laukumam, kur spēlētāji neko nesijūtīs, nekādu spiedienu. Atbildot uz Kristapa pastara jautājumu, vai nākotnē ir iespējas, ka komandas, kuras tiek tālāk no trešās vietas, tiks vērtētas pēc XG. Manuprāt, arī šī gada 1. aprīlī bija tāds līdzīgs joks, un tur rādīja Arsenu Vengaru, kurš bieži atsaucās, ka mēs bijām labāki, bet vienkārši neuzvarējām. Tad, nu, kas to lai zina, kas notiks nākotnē, domāju, ka pārskatāmā nākotnē tas nav iespējams, bet es tomēr vienu pozitīvo pārsteigumu nosaukšu, un es viņu atļaušos arī nosaukt par tumšo zirdziņu, kurš, manuprāt, baigi nav izskanējis vismaz mūsu ar jums diskusijās, lai gan pats saku, ka grandi, visi grandi būs pusfinālā, bet tomēr Austrijas izlase varētu būt tā, kas kaut ko izdara. Pretinieks Ziemeļa Maķedonija, varbūt tāpēc neviens nerunā par Austriju, nu, ko, kas tur liels uzvarēja debitantus un arī ar lielām pūlēm, bet nu, tās dažas epizodes un vispār sastāvs Vācijas Bundesliga, tā ir kvalitātes zīme, jebkurā gadījumā, un tie pirmie vārti, ka austrieši guva fantastiska meistarība, vienkārši gan piespēle, gan Zabicere, gan vārti, gūtie vārti, ielaistie vārti bija pārpratums, tā kā Austrijas izlases, domāju, ja viņa ieskriesies no grupas, es domāju, ka austrieši izkļūs, un tur var kaut ko sagaidīt no austriešiem. Bez Vārtsarga gan būs diezgan sarežģīti viņiem. Jā, es gribēju teikt, Vārtsargs aizsardzības līnija, tas ir tās divas lietas, kas, man liekam, Austrijai īsti negrib ļaut ticēt. Bet, ja par vāciešiem runāt, tad Vācija, man liekas, bija visvairāk Bundeslīgas spēlētāju komandā, vairāk kā Vācija, vai ne? Kā ar kādu izpiļēju, kurā būs 21, es atceros, bija 21 no 26, lai gan es neesmu droši, vai tur visi bija pirmajā Bundeslīgā. Man liekas, ka daži bija varbūt ir otrajā, bet, nu jā, nu, pat vairāk tikai Vācija, kurā bija no vācieši. Vācijai bez poļiem ir grūti. Jā, tiešām nav neviena poļa vairs Vācijas izlasē. Kas ar Dāniju jautājums?
es uzskatu, ka bez Kristiāna Eriksena, ņemot vērā viņa devumu izlasē, viņa spēļu skaitu izlasē, to, ka viņš vienmēr ir bijis laukumā, gluži kā Marks Kamšiks Slovākijai, šie divi spēlētāji diezgan līdzīgi, ka viņi visās spēlēs ar gājuši laukumā maksimāli gandrīz nav bijušas traumas nevienam ne otram, un izlasi gan Dānijas, gan Slovākijas bez Eriksena un Hamšaka attiecīgi ir ļoti grūti iztēloties. Tāpēc mačs pret Beļģiju būs tāds labs rādītājs, ka Dāņi tiks galā bez šī futbolista. Es pat laikam vairāk uzsvērtinu uz to, ka nav Eriksena, lai viņa vislabā veselība, bet to, ka vienkārši Dāņi ir daudz vairāk par Beļģiju, kur manuprāt būs 0 punkti, un attiecīgi ar 3 punktiem būs kaut ko ļoti grūti izdarīt grupā. Viņi savu čempionātu jau sabojāt, diemžēl pirmajā spēlē pret Somiju. Rīt turkiem būs ļoti stiprs un skaidrs atbalsts. Nu, centīšos klausīties, jā. Centīšos klausīties, ja saklausīšu, tad pateikšu tiešēdē, ka derības es esmu zaudējis. Par apmeklējumu, jā, šodien vismaz live protokolā rādīja 56 tūkstošus. Budapeštā proti 65 maksimums šobrīd fināla turnierā, jo nedaudz mazāk nekā oficiālā ietilpība. Tātad 9 tūkstoši neatbrauc vai nesamainīja biļetes vai netika iekšā, jo bija temperatūra, ir dažādi scenāriji, bet nu, pagaidām skaidrs, ka mēs nevaram prasīt apmeklējumu maksimālo no tā iespējamā, jo redz arī Sankt Pēterburgā, arī tajā pašā Baku nu, ir mazāk, daudz mazāk skatītāji nekā ir tas atļautais apmeklējums, kas ir pieteikts tie procenti no kopējās ietilpības. Bet, nu, es saku, iemesls ir viennozīmīgi tas, ka biļetes cilvēki pirka laicīgi, saprata pēdējā brīdī, ka tomēr nevarēs ieceļot, un līdz ar to, kā pārdot, UEFA nedod tādu iespēju, nav iespējas atdot Azerbaidžānam kādam, piemēram, biļetes uz spēli Baku, tik vienkārši, un līdz ar to nav tik ļoti piepildīts tribīnas, cik tās varēja būt, ja tās sistēma varbūt būtu nedaudz demokrātiska. Kas vēl, varbūt, vēl kāds novēlējums rītdienai tiem, kuri skatīsies rītdienas spēles, protams, jāskatās visas spēles. Var uzlikt kādu... Rezumē varbūt? Nē, nu rezumē varbūt kaut kādu beigās joka jautājumu var uzlikt ar normālu jautājumu, beidzot parādījušies persiku vai citronu nestējā. Nezinu, man liekam, jā, man persiku labāk garšo. Es domāju, mēs vienkārši ejam uz finišu, tāpēc varam arī drusku pasmēdīt. Jā, bet šis labs jautājums, lai finišētu, pabeigsim ar Cristiano Ronaldo citātu. Drink water, varbūt ne persiku, ne banānu, ne citronu nestī, bet ūdeni labāk jādzer. Ūdeni un tad sitīsiet 11 golus Eiropas čempionāta fināla turnīrās. Čau visu. Atvadāmies un visu labu.